Persona Latvijā, kurai šodien ārvalstu mediji arī zvanīja un taujāja viedokli par Brexit, bija mūsu eksprezidenta Vaira Viča Freiberga. Un šobrīd arī mēs esam ar viņu sazinājušies. Labvakar, Viča Freibergas kundze! Labvakar! Kādas padomas jums izraisa Lielbritānijas vēlētāja izvēle vai tā jūs pārsteidz? Diemžēl man bija priekšnojaut, ka rezultāts varētu būt tieši tāds. Es gan biju cerējis ar mazāku, varbūt, balstu partiju, bet kāda tas neko nedod. Viņi savu lēmumu ir pieņēmuši, un ar to gan viņiem, gan mums būs jādzīvo. Un man par to ir skumji, jo man šķiet, ka Eiropa būtu spēcīgāka ar Lielbritāniju tās sastāvā. Tā tomēr ir piektā ekonomika pasaulē. Man šķiet, mēs būsim vājāki bez viņiem, bet viņi arī būs vājāki bez mums. Jā, bet jūsprāt, kāds ir jūsu viedoklis? Kas britiem nepatika? Kādēļ viņi pieņēma šādu lēmumu? Man šķiet, tur bija ļoti īsredzīga politika vispirms no premjerpuses, kas izraistīja un apsolīja šo referendumu tikai un vienīgi savas nespējas dēļ pats savu partiju, kā sakot, noturēt vienotā pozīcijā. Viņš tieši to darīja kā īsredzīgu iekšpolitisku manevru, kas izraisīja tagad ļoti smagas sekas. Manā izpratnē viņš ies vēsturē kā neveiklākais un neveiksmīgākais no Lielbritānijas visu laiku premjeriem un īsredzīgākais. Un tagad pats viņš to zupu savārīs, bet, kā saka, mūk prom no atbildības un grib, lai cits tagad viņa vietā to procesu turpina, kuru viņš bezatbildīgi uzsāk. Bet lai nu kā, tauta ir balsojis, un tas ir vērāmams pārsvars, kas ir dots par izstāšanos. Nu, ja nu viņi domā, ka viņiem būs labāk bez Eiropas kā nasts uz pleciem, es domāju, viņi ļoti maldās. Un dažkārt jau šodien pats jau ir izsācis atmosties un saprast, ka tik vienkārši jau tās lietas nav, ka visas viņa nelaimes nāk no Eiropas un visa laime tikai no pašu lēmumiem. Tur ir ļoti daudz, kas pašiem britiem būs jārisina gluži tāpat, kā kad ja viņi būtu palikuši Eiropas sastāvā. No tā viņa neaizmuks. Jā, Kamerons ir paziņojis par atkāpšanos. Vai Eiropas komisijas prezidentam Žanam Klodon Junkeram arī nevajadzēja to pašu darīt? Savā ziņā Junker kungs varēja būt veiksmīgāks, es domāju, tieši arī šajās sarunās, kas notika pirms referendumu. Mēs nedzirdējām no Eiropas puses tādu spēcīgu vēlmi ar britiem sastrādāties, lai visi kopā savas problēmas risināt, nevis lai nostādītu, kā sakot, Lielbritāniju pret Eiropu, kā tas jau visā tajā debatē jau notika jau iepriekš. Tā kā no vienas puses varētu teikt, ka Eiropas pārstāvji Briselē savā ziņā pieņēma spēles noteikumus, kādi bija britu pretēropeiskiem spēkiem un pretstatot abas divas. Kur tiem, ko manuprāt, viņam vajadzēja darīt, ir uzsvērt to, kas mums ir kopīgs visiem. Un uz ko mums visiem kopā vajadzētu strādāt, ja kaut kas mūs neapmierina, taču varam to mainīt un uzlabot. Tā jau ir galā, tas ir viss Eiropas Savienības mērķis, lai mums visiem kopā būtu labāk nekā katram atsevišķi. Paldies jums par sarunu. Tā bija eksprezidenta Vaira Viča Freiberga par Lielbritānijas izvēli izstāties no Eiropas Savienības.